Sveicināti atpakaļ. Mums ir pienācis laiks apskatīt prototipēšanu. Lai gan šī tēma ir salīdzinoši īsāka, tā ir savā ziņā vissarežģītākā un laikietilpīgākā. Tāpēc pievērsiet uzmanību. Ar prototipēšanas procesu un metodēm jūs iepazīstinās Matijs Neimans. Matijs ir akceleratora fonda Build it VC vadošais partners Latvijā jau vairāk nekā 7 gadus, un šajā laikā ir pieredzējis neskaitāmus veiksmīgus un arī netik veiksmīgus prototipus no jaunu uzņēmumu. Bet par šiem piemēriem ļaušu pastāstīt pašam Matīsam. Labdien, esmu Matijs Neimans, un šodien jums pastāstīšu par prototipēšanu. Kas ik viens idejas dzīves stāstā, kur no idejas līdz produktam, ir ļoti nozīmīgs posms. Mana pieredze līdz šim esmu strādājis ar simtiem dažādu komandu, dažādās attīstības stadijās, un tad šodien pastāstīšu jums savu pieredzi no citām komandām, no citiem uzņēmumiem, kas jums varētu palīdzēt saprast, ko darīt vai arī ko nedarīt. Tā ir svarīga lieta. Nulu prototipēšana. Šodien sarunā būs trīs lieli bloki. Kāpēc prototips? Ko un kā būvēt? Nu, tas arī ir daudz no svaru, vai ne? Un tad pašās beigās būs padomi no mūsu pieredzes un no citu uzņēmumu pieredzes. Nu, pirmais jautājums. Kāpēc ir nepieciešams prototips? Un kas tad ir prototips? Ja paskatāmies vārdnīcās, skaidrojošajās, nu tad prototips ir paraugs, modelis, kas ir tā kā gandrīz jau tuvu tam gala produktam, nu, vai kas tas arī būtu, vai gan preci, gan pakalpojot. Nereti ar prototipu tiek pārbaudīts kaut kāds pieņēmums, nu, vai otrādāk būtu tiek, ka ļoti reti ir tie gadījumi, ka ir šeit, teiksim, prototips, vai ne, kaut kāda iekārta, un tad jau nākamajā dienā jau ir gala produkts, ko jau var sākt tirgot. Parasti ir vairāki veidojumi. Un tas process ir diezgan garš, jo ar katru no šiem te prototipiem, prototipu mūkdaļiem tiek pārbaudīts viens vai otrs pieņēmums. Tie pieņēmumi var būt kopumā, nu vai vispār kādam kaut kas tāds interesē, vai kādam kaut kas tāds patīk. Tie var būt kaut kādu sīku, specifisku lietu pārbauda, vai ne? Nu, vai kā strādā kaut kāds konkrēts mehānisms praksē. Tad viena lieta ir visu uztaisīt uz papīru, otra lieta ir, ka tu sāc vēl būvēt realitāti, tu saproti, ka pēkšņi nepieciešam arī kaut kādu specifisku resursu. Nu, bez šaubām. Prototips ir tāpēc, lai radītu interesi gan potenciālajos klientos, nu, jo vienmēr, kad tev iedod kaut ko reālu, parāda, iedod notestēt vai nogaršot, ja tā ir kāda pārtiks lieta, nu, tad tas ir daudz vairāk no svara nekā stāstīts. Nu, tie iemesli var būt daudz citi. Un viena lieta, ko es ļoti jums iesaku atcerēties, darbā ar prototipēšanu, kas tad ir virsmērķis? Virsmērķis ir pārbaudīt, vai kāds beigās būs ar mieru maksāt, nu, par to, ko jūs izstrādājat. Un šīs divas vizualizācijas, tad citi, tās ir reāls lietas. Muguras kasītājs, jūs šeit redzat, vai nē, iekopēta bilde, kas ir patentēts risinājums ar pieņēmumam, ka cilvēkiem dažreiz niez muguru un ne visi var aizlikt roku un pakasīt sev starp lāpstiņām. Tāpēc ir jāuztaisa kaut kāds tehnisks risinājums, bet kā redzam, tirgu ir pieejams šāds te vienkārši risinājums, un tad iespējams šis ceļš no vienu pieņēmumu, iespējams, diezgan sarežģīti tehniski risinājumi, ir aizgājis uz diezgan vienkārši tehniski risinājumi, bet tas ir produkts, par ko cilvēki var mieru maksāt. Tāpēc noteikti strādājot pie prototipa, paturiet prātā, ka beigās kādam par to gribēsies maksāt, un kādam ir par to jāmaksā. Bet kāds tad ir tas prototipēšanas vislielais process? Un jā, šeit viena lieta, ko iesaku atcerēties, ka svarīgs ir ne tikai process, tikai pats prototips, bet pats process kā tāds, jau ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs. Vienmēr tas sākās ar kaut kādu pieņēmumu vai ideju, nu, jūs gadījumā ideju. Un arī šeit ar iepriekšējā piemērā par muguras kasītā, nu, ir kaut kāds pieņēmums, ka cilvēkam niez muguru un nevar pakasīt, un tad nāk klajā ar kaut kādu risinājumu, ja ir tādu hipotētisku. Un gan jau ir dzirdēts teiciens, papīrs pacieš visu. Tad, protams, pirmais variants ir viss
tiek vizualizēts uz papīra. Vai nu tas ir zīmējums, ja tas ir kaut kāds iespējams, nu, veidojums, fiziska lieta, kastīt kaut kāda gudra vai tam līdzīgi. Ja tā ir ideja saistīta ar pārtiku, ar kādām ēdināšanas lietām, nu, tad tās ir receptes, nu, kur atkal nav jau jāsāk uzreiz tam cept un vārīt, bet nu, recepts, jūs ejat cauri, jūs iepazīstaties ar literatūru, jūs paskatāties, vai to vispār var likt kopā, vai ja tas ir kaut kas saistīts ar ķīmijas pasauli, vēl jau vairāk. Nu, viss tiek notiek spēlēšanās uz papīru. Jo tas ir vislētākais veids, kā atrast kaut kādus identificēt risku šķēršļus, no kaut ko tādu, lai šo ideju jau varētu norakt pašā sākumā un teikt, nu, viss tur nav jāga strādāt. Piemēram, nu, arī nereti ir sanācis saskarties ar tehniskām lietām, kas ir saistītas, nu, fizikas likumiem. Un es tiešām esmu dzīvē redzējis komandas, kuras, nu, sāk būvēt risinājumu, nu, būtībā ignorējot fizikas likumus. Kur aizējot pie, varbūt pat ne pie profesora, pie, nezinu, pie 3. 4. Kursa studenta fizikā, viņš pateiks, ka nē, nu, teorija šādu tiesu visinājumu nepiedāk. Nav jēga mēģināt kaut ko uzbūvēt, jau teorija saka, ka tas tā nestrādās. Nu, tāpēc pirmais ir vizualizācija, nu, tā var būt atkarībā no idejas. Nu, tad nākamā tā sadaļa, kad, nu, kad ir izspēlē, gan spēlējušies esat uz papīra, tad jau ir kaut kas dabā tiek sākts veidot. Nu, tad tas var būt, nezinu, no papīra, vai ne? Tas ir tiešām no papīra, nezinu, ladēļiem, nu, kas tad ir tas paredzamais veidojums. Vai, un tā ir arī 3D printēšana. Tā ir viena no lietām, kas, nu, pēdējā 5 gadē, varbūt 7 gadē, dod iespēju izveidot jau tiešām, nu, to prototipu ļoti tuvu vizuāli, kāds tas izskatīsies, ka tas tiks nodots masveida ražošanā, un 3D printēšana jums dod iespēju, nu, spēlēties ar jums idejām. Un šeit Rīgā, Latvijā kopumā ir ļoti vairāk daudz organizācijas, kuras jums palīdzēs gan ar padomu, gan arī ar šīm tehniskajām iespējām. Nu, izprintēt var, es teikšu, gandrīz jebko. Aprunājoties ar speciālistiem, un ja jūs jums vēl pašiem varbūt ir kādas zināšanas, varat paspēlēties programmatūrās, kur jūs varat pamodelēt, un jums izprintē kaut ko, ko jau var nolikt uz galda. Ja tas ir risinājums, nu, pārtikas jomā, vai ne, nu, tad atkal, nu, tad nav jau uzreiz jāiet pie, nezinu, uz laboratoriju, kad jums kaut ko veido. Daudz lietas, protams, var veidot mājās un ievērojot drošības lietas, bet, nu, jūs izveidojat kaut kādu šo prototipu, lai pārbaudītu kādu no pieņēmumiem. Un tad šis pieņēmums tiek testēts. Jūs dodat, mēs pie tā nonāksim vēlāk, bet, nu, tā ir mērķa auditorija, kuras viedokļi jūs gribētu uzzināt. Jūs dodat testēt, jūs dodat pārbaudīt, un skatāties, nu, kā tad tur praksē viss notiek. Bija izteikts pieņēmums, jūs tikai skatāties, nu, strādā, nestrādā, kā notiek tā lietošana, un šinī, fāze ir ļoti svarīga, ne tikai iedot to risinājumu, lai viņš tiek testēts, bet jau pirms tam uz lapas sarakstīt pieņēmumus, kontroli jautājumus, ko tad jūs gribat pārbaudīt, nu, lai tas nav tā, ka iedev par kaut ko paspēlēties, un pēc tam jūs aiziet mājās un, jā, nu, ko man tagad darīt? Nu, bija labi, nebija labi, tā, tas pieņēmums ir apstiprinājies, ir noraidījies, nu, ko tālāk. Tāpēc ļoti svarīgi pirms šīs te testēšanas ir izstrādāt lietas, uzrakstīt lietas, kuras jūs gribat pārbaudīt. Tad šī testēšanas procesa arī tiešā tam pievērst uzmanību, lai pēc tam, kad jūs aiziet mājās, jūs varat pieņemt nākamo lēmumu uz datiem balstīt, nu, izvērtēt. Un tad izvērtēt un saprast, ok, tas bija labi. Tur mēs iekļāvāmies, nu, teiksim, diapazonā, izteiktajā, nu, ar to lietu mums ir izkārtība. Varbūt ir kaut kāda cita lieta, kas nestrādāja. Nu, tā mums ir, tā cīm redzot, ir jāmaina. Un tad jūs atkal sākat spēlēties vainus papīru, kur jūs pārtaisat, pārakstat, pārveidojat, atkal veidojat jaunu prototipu, atkal dodat viņu testēt, atkal ievācat informāciju, un tas aplis, nu, tas ir gana liels.
gan ilgs. Un šeit atkal jau uzreiz viens no padomiem, kur ir grūti pateikt, kāds būtu pareizs lēmums, bet ir novērota divi veidi, teiksim, tādas galējības. Viena lieta ir pārāk ātri, skrien uz priekšu, proti, uz risinājumu. Teiksim, nu, vienreiz tad pamēģināja, kaut kas apmēram sānāca un, nu, laidīs tautās. Lai jau cilvēki sāk pirkt. Nu, viens puses, protams, tas ir pareizs. Nevajag pārāk ilgi turēt garāžā, pārāk ilgi turēt četrās sienās to risinājumu. Vajag dot cilvēkiem, lai viņi sāk pirkt un lai viss notiekas. Taisnība. Bet nereti, nu, aiziet tirgu ļoti negatavs risinājums, kurš vienkārši ņem un sabrūk. Nu, vai ja tas ir tehnisks risinājums, vai ja tā ir programmatūra. Nu, pēkšņi sāk cilvēki lietot un nekas nesanāk. Un tad ir izlietuma dēļ nesasmēlis. Un ja vienreiz šis cilvēks ir samaksājis un ir izrādījis interesi un nekas man tā nesanāca, otrreiz šo cilvēku dabūt lietot šo te risinājumu, nu, būs sasodīti grūti. Nu, lūk, tātad nevajag pārāk ātri aiziet uz šo risinājumu. Sadaļu un jau iet ar gala produktu pie patēru. Tad ir otra galējība. Nevajag šo te riteni pārāk ilgi turēt. Un pārāk ilgi turēt pie sevis un tādā bezgalīgajā stāstā. Un mēs varam šo uzlabot un to uzlabot. Un šeit mēs vēl varam mazliet viņu pieslīpēt. Un šeit mēs vēl kaut ko varam izdarīt. Un tas tikai griežās un griežās un griežās. Nav jau slikti. Vienmēr var kaut ko uzpulēt, pieslīpēt. Izaicinājums ir, ka tam visam ir nepieciešama resursi. Naudas resursi, nu, ja tas noteikti maksās. Nu, pieņemsim, ka varbūt jūs gadījumā nauda nav problēma, jums ir gana dziļas kabatas, tā teikt, jūs tad finansē to procesu. Bet laiks, nu, laiks ir tas, ko jūs īsti nevarat nopirkt, piepirkt klāt. Un pastāv risks, ka kamēr jūs slīpējat, uzpulējat, pilnveidojat, kāds cits vienkārši ieskrien tirgu ar varbūt netik labu tehniski risinājumu, bet viņš ir tirgu pirmais, tā teikt, kā ai durvīs ir ielicis, un tagad jums ar viņu jāsacenšās. Un atkal tie atkarībā no tā, kas ir jūsu ideja, kas ir šis risinājums, var gadīties tā, ja es esmu nopircis jau telefonu, varbūt tas telefons nav. Telefons, kas man šeit rokais tā. Varbūt šis telefons nav ideāls. Varbūt šis telefons ir daudz sliktas lietas. Bet es noteikti neskriešu, nepirkšu nākamajā dienā nākamo telefonu, kurš ir varbūt nedaudz labāks. Nu, paies laiks. Un tā ir viena no lietām, ko arī nereti mēs redzam. Nu, kā investori. Tāpēc ir grūti pateikt, cik ilgi šo te Apple laist uz riņķi, tas ir atkarīgs no komandas, atkarīgs no konkrētās idejas, no tā, kas tā ir vai tā ir preci, vai tas ir pakalpojums, un par ko tas ir. Vienmēr paturēt prātā un konsultēties ar citiem, ko citi sāk. Vajag vēl mazliet uzpulēt vai nē? Par šo mēs mazliet parunāsim tālāk. Un kas ir svarīgā lieta? Tad, kad jums ir tas gala risinājums, ir aizlaists tirgu, sāk lietot, tas nenozīmē, ka tad viss process ir beidzies un ražojam tikai un tirgojam. Nu, nē. Nu, mēs katrs ikdienā redzam, nāk klājā, nu, tie paši telefoni. Visu laiku nāk uzlabotas versijas, un tāpat arī par šo jūsu ideju ir jāpatur prātā, ka, nu, kaut kas noteikti būs jāuzlabo, kaut kas būs jāpilnveido, jo jūs jau iegūsiet informāciju no klientiem, citi konkurenti parādīsies. Un šeit arī viens tās ne triks, bet, nu, lieta, ko atcerēties. Ja jums ir gatava, nu, ir ideja, ir tehnisks risinājums, un tam risinājumam ir iespējams dažādas, tā teikt, nu, fīčas, ko var pielikt klāt. Nevienmēr vajag visu salikt šodien šeit un tagad. Nu, varat pastīties, atstāt kādas pāris lietas uz nākotni, lai tā teikt, nu, šodien ir pirmais modelis, un to jūs palaižat tirgu un cilvēkiem patīk, bet jums jau kabatā ir nākamais modelis, kuram jau būs pievienots kaut kādas lietas, jo cilvēki ļoti ātri pierod pie lietām, un viņi jau gaida atkal kaut ko jaunu, un atkal kaut kas viņu pārsteigs. Tāpēc arī šī prototipēšanas laikā var jau veidot kaut kādu sarakstu ar, tā teikt, fīčām, ko jūs pieliksiet klāt nākotnē. Lai būtu atkal olā,
jauna versija, uzlabota versija, foršāka versija. Nevajag visu reizi cilvēkam iedot šodien šeit un tagad. Vajag atstāt arī uz priekšdienu. Un tā arī tas notiekās. Un arī tad, kad ir tas visinājums. Un tad, tas, ko es iesāku teikt par šīm te, par to otro pusi, ka pārāk ilgi iet tas cikls. Es kā investors, mēs ikdienā vairāk strādājam ar tehniskām biznesa idejām, kur, nu, produkts ir tehnisks, tas ir kaut kas taustāms, elektronika, viedās ierīces, un komandās parasti te inženieri tehniski cilvēki, citreiz pat zinātni. Biežāk mēs redzam to, ka šis te process, ko šeit mēs redzējam, tas vizualizācija, prototips, testēšana, izvērtējums, viņš tādā bezgalīgajā ciklā aiziet. Jo gribās uztaisīt perfektu, pilnīgu, ideālu, bez trūkumiem un kļūdām produktu, nu, uz ko uzlikt savu parakstu, un tad, lūk, produkts ir gatavs. Un šis ir tāds beigu sākums citreiz, kur ejot uz perfekciju, uz ideālu, bez trūkumiem un kļūdām risinājumu, nekad tas arī nenonāk pie gala lietotāji. Jo kur tad ir tas, saburtājas loks vai tas izaicinājums? Nav perfektu lietu. Un mēs jau pat nezinām, kas ir perfekts. Vienam perfekts ir tāds, otram tāds. Un šeit ir tādas divas vizualizācijas, kas tad ir perfekts cilvēku ķermenis, sievietes un vīriešu. Ne? Un tad jautājums, kādu metriku jūs izmantojat, un teiksim, ir no tur. Perfekti, es nezinu, kājas, rokas, tur izglītība, tamlīdzīgi, nu, tur jautājums, kuru auditoriju jūs pētat, un, kad jūs saliekat kopā visu šīs te daļas, sanāk tāds zombiju veidojums. Un arī jūsu produktam, kas beigās būs, nu, es esmu diezgan pārliecināts, pat varētu teikt 100%, ja jūs taisīsiet viņu perfektu, galu galā tā pateikšu nebūs perfekts visiem. Kādam kaut kas nepatiks, kādam kaut kas, nezinu, liksies, ka vajag uzlabot, kaut ko pielikt klāt, paņemt nost. Tāpēc svarīgāk ir izdarīt, likt tirgu, likt šim te mērķi klientam, un pie tā mēs tūlīt nonāksim. Un ja šim te mērķi klientam, kas ir izvēlēts, tas liekas labs, tas liekas piemērots, nu, tā tad ir okei. Okay. Ja tanī listē būs kāds, un vienmēr būs kāds vai kādi, kam nepatīk, ir neapmierināt, tas nekas galvenais, vai tai uzstādītie šauri auditorijai, tas patīk, un tas tiek lietots. Necenšaties iet uz perfekciju, jo beigās jūs uztaisīsiet kaut ko perfektu, kas tāpat būs tikai jums un te, lai nebūtu tāda teoritizēšana, sāksim iet uz šo te. Otro daļu, nu, ko būvēt, kā būvēt, veidot, vai ne? Kuru ceļu tad iet? Un sarežģīta atbilde, sarežģīts jautājums, vēl sarežģītāk atbilde. Skaidrs, ka izstrādājot biznesa ideju, jums ir pieņēmums, ka to produktu pirks, nu, tāds ir tāds klients, un tad noteikti jau klientu ir, nu, ļoti, ļoti daudz. Un bet vajadzētu sākt ar kaut ko. Tad jautājums, ar ko sākt? Izveidosiet to prototipu, nu, kam tad viņu dot? Visiem uzreiz neiedos, visu viedokli neapjautās. Un pat, ja tas prototips netiek dots parasti, nu, kur es teicu, tā vizualizācija, tas ietver arī anketēšanu, intervijas, vai ne, lai jūs saprastu, ko tad vajadzētu būvēt. Un šeit ir ļoti svarīgi izvēlēties, nu, tos, no tā klienta, tādus tipiskus klientus, kas varētu būt tādi zīmīgi, kas varētu jums palīdzēt ļoti ātri identificēt plusus, mīnusus. Šeit ir viena ļoti svarīga lieta. Tad, kad jūs gan intervējat, gan arī beigās dodat testēt, runājiet ar klientu potenciālo, nevis ar saviem draugiem un radiniekiem. Protams, ja jūsu radinieku un draugi ietilps tādī klienta segmentā, bet tiešām paties viņi varētu būt šis klients, tad var mēģināt. Tomēr mans ieteikums būtu nerunāt draugiem un radiniekiem, nu, runāt, bet neņemt viņu viedokli tā kā absolūta patiesība, jo kur ir tā nelaime, dažreiz, varbūt pat biežāk nekā dažreiz, jums tuvie cilvēki, viņi melos.
viņi nu, negribēs jums teikt, ka tas viss ir štruns un tas viss ir slikti. Viņi teiks, jā, nu, ir forši un dos jums tādu maldīgu informāciju. Tas tiešām notiek, un to arī pētījumu apliecina, un es tad citu iesaku jums izlasīt vienu grāmatu, The Mom Test, kur tā pa grāmata ir tieši par šo tēmu, ka, nu, neprasiet mammai padomu, mamma jums neko ļaunu negribēdam iedos maldīgu informāciju. Nu, lūk. Kas varētu būt šie te tipiskie klienti? Atkal, cik ideja, cik dažādi jo ideja, tik arī droši vien dažādi tie klienti varētu būt. Protams, jāskatās, cik jums ir pieejams šis klients. Nu, un ja tā, tas pakalpojums ir paredzēts, teiksim, kādai organizācijai, kur varētu būt lietotājs, nu, protams, apskatāties jūsu paziņu lokā, kurš no šīs organizācijas, teiksim, cilvēkiem, varbūt vadības jums ir pieejams, tad, protams, vajag iet pie šādas organizācijas, kuriem tur uzņēmuma vadības līmenī ir kāds pazīstams, kaut vai šis draugs, bet es ticamāk, viņš varbūt nebūs tas, kurš atbild uz jautājumiem, bet vismaz viņš dos šo zaļo gaismu, ka organizācija kā tādi, kad izvērtē to jūsu ideju. Un tad, attiecīgi, jūs varat iegūt pēc labas references. Tad, protams, ir ļoti labi, ja jūs varat iegūt kā šo testa lietotāju tādu nu, iespējamajā tirgu zīmīgu klientu. Nu, pieņemsim, ir pakalpojums, ir paredzēts, kā jau viņa lielām organizācijām. Nu, jūs, pieņemsim, varat dabūt Rīgas Tehnisko universitāti vai Latvijas universitāti. Ik viena citu liela organizācija, kas ir atpazīstama kā šo testa klientu. Un tad, ja šis testi klients ir apmierinās, tad iedomājieties, jūs ejat pēc tam šo gala produktu tirgu un jūs sakat, lūk, mans pirmais klients bija Latvijas universitāte, nu, vai Rīgas Tehniskā universitāte, piemēram, un jūs varat ielikt šī te sākuma klienta logo jūsu mājaslapā, protams, tas dod uzreiz tādu uzticamību, ka, nu, ja jau šāda tā liela organizācija lietoja to jūsu risinājumu, tad, nu, tas ir kaut kas labs, un tas noteikti var jums palīdzēt uz priekšdienām, kā nekā, teiksim, tāds nu, vienkārši neatpazīstams lietotājs, kura vārds īsti neko nespēlē. Nu, tā kā izvēles starp to, kas var būt šis tipiskais klients, ir jāizdara, un šeit ir, nu, tam ir jāvelt daudz laika un jākonsultējās arī tiešām ar jūsu profesionāļiem. Un šeit, runājot ar šo tipisko klientu, ir svarīgi pirms šī prototipēšanas procesa jau ar viņu komunicēt un pētīt un skatīties. Un šī lietošanas laikā skatīties, kāda ir viņa pieredze. Un šeit ir daži padomi, kuri varbūt nav tā, ka ir nu, paņemami vārds vārdā, bet nu, teiksim, tā pamattēze, kas jums ir jāpēt un jāskatās. Gan pirms tiek iedot šis prototips lietot, gan arī šī prototipa lietošanas laikā. Jāsaprot, nu kā jūsu potenciālais klients risina šo problēmu, un šeit es esmu iekrāsojies ar sarkanu, nu, tiešā veidā noteikti nevajag prasīt, un arī, nu, pastarpināt, nevajag mēģināt saprast, vai tev patīk risinājums, jo tas ir tāds, nu, tā atbilde, jā, nē, īsti jums nedod nekādu informāciju priekš tālākā procesa. Nu, vienam patīk, otram nepatīk, nepatīk tieši kas vai patīk tieši kaut kas. Nu, tas nav svarīgi. Jums vajag saprast, kā šo problēmu risina šeit un tagad jūs iedomātais klients. Un tad jūs varat aiziet mājās un skatīties. Ok, klients lieto vienu risinājumu. Nu, jūsu risinājums ir šāds, un tad jūs jau varat salīdzināt, teiksim, tehniskos parametrus. Un, ja tie ir kaut kāda, nezinu, vai tā ir programmatūra, vai tas kaut kāds inženiertehnisks risinājums, kaut kāds vēsošais risinājums, varbūt ir lēnāks, dārgāks, varbūt vairākas darbības notiek, varbūt kaut kādi riski ir iestrādāti. Jūsu risinājums varbūt nodrošina to procesu daudz ātrāk. Jūs jau varat likt salīdzinoši tādu matricu, un pēc tam arī piedāvāt tam klientam stāstīt, redz, mūsu risinājums būs labāks šinī pozīcijā. Tāpēc ir ļoti svarīgi skatīties un saprast, kā šī problēma tiek risināta. Nākamais, atkal gan pirms prototipēšanas procesa, gan prototipēšanas procesā jums ir jāsaprot, cik šī problēma izmaksā tagad šim potenciālajam klientam. Un noteikti nevajag, tāpēc es esmu ierakstījis ar sarkanu, jautāt, cik tu maksā.
jūs saņemsiet absolūti bezjēdzīgas un nevērtīgas atbildes, kuras iespējams, nezinu, ļaunas, jo cilvēki gribot, negribot, viņi samelo. Nav, ja man prasīt, nu, cik te tur maksās par vienu vai otru lietu, nu, pateiks kaut ko, bet tas neparāda, cik tad es tiešām būtu ar mieru maksāt. Bet ja jūs redzat, to nevienmēr var uzzināt vai censties, jūs saprotat, man šī problēma šodien izmaksā 100 eiro, nu, vienalga, lai kas arī tā būtu, un jūsu risinājums pirmšķietam varētu man izmaksāt 95 eiro, vai nezinu, 80, 70, tad ir diezgan liela varbūtība, ka es gribēšu izvēlēties jūsu risinājumu. Nu, vismaz, ja manas kritērijas būs cena, un cena spēlēs lielu lomu. Un, ja jūs man pakstītu, nu, cik es gribu maksāt par, nu, kā reiz šorīt risināju jautājumu par televīziju un internetu pieslēgumu, nu, cik tad jūs būtu ar mieru maksāt, nu, ja man prasīts, 5 eiro. Nu, vēl būtu bezkaunīgi teikt, bet, nu, 5 eiro, nu, būs labi. Bet, svarīgi ir saprast, cik es līdz šim maksāju par internetu un televīziju. Ne? Un ja jūs vienā vai otrā veidā uzzināt, cik es maksāju par šo pakalpojumu tagad, tad jūs net izdarīt pieņēmumu, vai es pirkšu par šo jūsu piedāvāto cenu vai nepirkšu. Nu, lūk, un ja tādī brīdī, kad jūs uzzināt, cik klientam izmaksā šis problēmas risinājums tagad, tad, ja jūsu risinājums ir daudz, daudz dārgāks, nu, tas ir tāds tāda oranžā gaisma, tad jums ir jādomā, kāds būs vēl šīs pievienotās vērtības, kāpēc, nu, klients gribēs pirkt jūsu risinājumu, lai gan tas maksā dārgāk. Bet mat prasīt, cik tu maksātu, nu, jā, atbildi jums neko nedos. Svarīgi ir saprast arī, protams, cik bieži šī problēma atkārtojas un cik tā ir regulāra, vai tā parādās tur ļoti, ļoti rēti, jo ko tas jums dod? Nu, jūs tad saprast, vai es būšu jūsu klients vienreiz gadā vai katru mēnesi, vai cik bieži ar mani komunicē. Tāda ļoti, ļoti svarīga lieta, arī tanī brīdī, kad jūs izvēlaties šo tipisko klientu, ar ko, un tad tas beigās, protams, ir arī kaut kāds fizisks cilvēks, ar ko jūs ejat un runājat. Daudz cilvēku saprast, kurš ir lietotājs, kurš ir maksātājs. Proti, kurš tad pieņems lēmumu par pirkumu? Un šeit var nereti izdarīt kļūdīgas lietas. Piemēram, piedāvāt savu risinājumu, pieņemsim programmatūru. Jūs ejat uz šo organizāciju un piedāvājat savu risinājumu, nu, darbiniekiem. Dara ikdienas lietas. Un viņi saka, jā, ir ļoti forši un ļoti ērti. Vai nezinu, ir kaut kāds transporta līdzeklis, un mums ejat arī kādu citu organizāciju, un jūs dodat to transporta līdzeklu testēt, mēs vienkārši nākam vienā no slēdiem skrēritenis. Un visi ir stāvā sajūgsmā. Ļoti ērts skrēritenis, tad braukāties un tam līdzīgi. Jums lietakās, ok, es esmu trāpījis uz īstā ceļa, un viss būs. Jautājums ir, kurš tad beigās būs tas, kurš parakstīs līgumu ar jums, tas, kurš pieņems lēmumu, vai pirkt, vai nepirkt. Protams, ja šīs personas atšķirās, lietotājs un maksātājs, ir jārunā ar šo lietotāju, ļoti svarīgi, protams, bet ir ļoti, ļoti, ļoti jāpēta, kas ir šīs prioritātes tam cilvēkam vai cilvēkiem, kuri pieņem lēmumu, cik, ko, kā maksāt. Šis te izaicinājums nav tik liels, varbūt, tām idejām, kas ir saistīts ar patērētāju, nu, tiksim, parasti patērētājs, nu, es kā Matīs, ja es pērku, nezinu, dzērienu, nu, kā es glāzu ar ūderi, nu, tad es viņu nopērku, es viņu lietoju. Viss kārtībā. Jā, bet, piemēram, arī ar patērētājiem ir svarīgi, teiksim, pakalpojumi, kas ir paredzēti bērniem. Nu, es tur bērnu ballītes, bērnu izklaide. Tur lietotājs ir bērns primāri. Nu, bērns izklaidējās, tur dzimšanas dienas ballītes, vēl kaut kas. Bet maksātājs jau ir vecāks. Un tad jums ir jāspēlējās un jāskatās, lai, protams, bērnam viss patiktu, lai bērnam prieks un tam līdzīgi. Bet lai arī vecākam gribētos atvērt to māku, samaksāt. Tāpēc šeit ir ļoti svarīgi saprast, kurš ir lietotājs un kurš ir maksātājs.
Tad vēl, tas ir tādī prototipēšanas sadaļā ļoti svarīgi saprast, nu, kas tad tam jūsu klientam ir tiešām prioritāšu līnijā svarīgākie kritēriji izdarot šo lēmumu, pirkt vienu, otru vai trešo risinājumu. Vai tā ir cena, vai viss ir pakārtos cenai, nu, tad uz to jums ir jāfokusējās. Ka ir jābūt, nu, cenai kaut kādā diapazonā. Varbūt, ja ir tieši savādā kvalitātes kritērija, ka jūs tas klients ļoti novērtē kaut kādu vienu vai otru risinājumu, tur atbilstība augstiem kvalitātes kritērijiem, un tā teikt, cena ir pakārtoti, bet galvenais, lai šis te kaut kāda lieta strādātu ilgi un darītu savu darbu. Atkal jūs varat nepievērst uzmanību cenai, jums jāvērt šim prototipam jābūt tādam, ka viņš jau izskatās, savādāk, ka nezinu, viņš izskatās, bet ka darbojās tiešām, nu, tas mēzglis vai vienalga, kas tas būtu, darbojās ļoti, ļoti labi. Varbūt tur tad dizains nav tik svarīgs, varbūt tur nav svarīgi cena, bet, nu, tam ir jābūt no stabila materiāla, teiksim, nākamajā bildē būs šis skrēritens, viens no tādiem maniem nepārāk veiksmīgiem pasākumiem. Nu, tas skrēritens bija veidots no aviācijas alumīnija. Tāds kārtīgs, nu, saprati, ka tā ir manta, vai ne, un tas tev nesabruks tur pēc pirmajiem pāris kilometriem. Tas jau bija prototipa līmenī iestrādāts, jo jūs nevarat nākt klajā ar apgalvojumu, ka jūsu gala produkts būs tur izturīgs un kalpos, tur, nezinu, varēsiet nobraukt 10 000 kilometrus, bet atnesat prototipu, kurš ir tāds knapi kopā turams. Bet ir ļoti, ļoti skaists. Nu, lūk. Bet varbūt jūsu klientam svarīgs ir dizains. Un tad, protams, jums ir jāspēlējās uz to, ka jūs varbūt mazliet viņu palaist uz lietotas kvalitātes kritērijas, cena, nu, nezinu, lētāk, dārgāk, bet tam ir jāizskatās tā smuki. Ja jūsu klients novērtē dizainu, novērtē tā, lai viss būtu skaisti un galvā. Tad arī tas rītinī prototipa daļā ir uz to jāfokusējās. Un te, kur tas bija slaids par to frāzi, nevajag būt perfektam. Jā, jums nebūs perfekts, tur izē materiāli varbūt izē prototips būs sākumā, nezinu, dārgs ļoti, bet tas primārais ir dizains. Jums viss būs taisīts tā, lai tas izskatās skaisti un smuki. Un prototipēšanas laikā šis ir viens no sasodīti svarīgiem jautājumiem, kur gan pozitīvs, gan negatīvs atbildes gadījumā šī atbilde ir ļoti, ļoti, ļoti noderīga jums. Un ja jūs man iedodat tagad testēt, nu vienalga ko, jaunu, nezinu, tos batoniņu, kas uzlabo atjauno enerģiju pēc sporta aktivitātē vai tā programmatūra, kas palīdz darbus plānot labāk, un jūs esat izvēlējušies mani kā potenciālu klientu, nu tātad es droši vien ietilpstu kaut kādā pulkā ļaudis, un kur es noteikti varētu jums ieteikt kādu līdzību, kuram ar šī pati problēma ir. Un tad pieņemsim, ka es jums saku, jā, nu, es tagad izmēģināju, un es, protams, jūpam papasību, es varu kādu ieteikt ar ko parunāties. Nu, saku, jā, varu tur iedod jums tur sarakstu. Jot labi, jūs esat ieguvuši papildus ļaudis, ar ko aprunāties, un jūs varat iet pie šiem ļaudiem un teikt, re, ka tur Matīs teica, ka ar jums ir vērts parunāties, un ka jums varbūt interesē šis risinājums. Ļoti labi. Bet nu pieņemsim, ka es pasaku, nevar nevienu ieteikt, nav manā paziņa lokā. Nu, lūk, un te ir tāds pastāv neliela varbūtība, ka tiešām es nevienu nezinu savā paziņu lokā, kam varētu būt noderīgs jūsu risinājums. Visticamāk jau, ka ir, bet jautājums, kāpēc es negribu jūs ieteikt ar kādu? Negribu kādam ieteikt. Acīm redzot, es neticu jums, man nepatika jūsu risinājums, un es neieteikšu runāties ar manu draugu vai kolēģi, likt savu vārdu spēles, jo tad jau viņš man prasīs, nu, klāv, nu, ko tu pie manis te atsūti? Tiešām. Un tāpēc tā ir ļoti svarīgs jautājums, ka tādī brīdī, kad tiek testēts, ja jums neiesaka ne ar vienu tālāk, ko runāt, pat tās iepriekšējās atbildes, varbūt tur bija viss forši, viss patīk, viss labi, nu, iespējams, jums ir jāizdara secinājumi, kam tik labi tomēr nebija, ja
jums neiedod tālākās referentes. Acīm redzot, jūsu testa lietotājs nebija gatavs likt savu galvu ķīlā, likt savu reputāciju uz spēles par jūsu risinājumu. Tāpēc šis jautājums ļoti svarīgs. To vajag atcerēties uzdot gan anketēšanas laikā, gan arī tad, kad tiek lietots prototips. Nu, lūk. Un, kā jau minēju, papīrs pacieš visu. Citreiz klientam vajag dot nu, fiziski jau kaut ko uzbūvēt, bet, protams, nu, atkarībā, kas tas ir jūsu risinājums, nevienmēr jūs to varat iedot. Un jūs varat iedot ļoti labi tādus dzīvelīgu skatu uz to risinājumu. Ja tas ir kaut kas būvējams, veidojams, nu, tad vēl jau vairāk, nu, teiksim, nu, šeit es paņēmu kā piemēru ēku, kas man noteikti ir ļoti komplekss, sarežģīts veidojums, ko uzbūvēt šo testa versiju, nu, tas maksās man, ne? Uzbūvēt māju un beigās pateikt, nē, man nepatīk. Man netāpēc jūs varat izmantot to 3D dažādas programmēšanas modeļus, kur jūs par to māju varat izstaigāt cauri, apskatīties, kā tas viss notiekās. Un tas dod iespēju arī jūsu risinājumiem, kas ir paredzēti, nu, teiksim, ēkā ielikt iekšā, novietot kaut kur, jūs varat ielikt šo te jūsu preci, risinājumu, vizualizēt, vai nekāds izskatās dzīvē. Jo, nu, nevienmēr cilvēks spēja iztēloties, nu, es tagad nolikšu savu tur kaut kādu vēl vienu risinājumu pie sievas, un kāds man izskatīsies. Un tad to var uztaisīt visu digitāli. Par šeit iziesim cauri tādiem pāris piemēriem, kur nevienmēr visus jautājumus var noskaidrot uz papīru. Nu, diemžēl vai kā, nu, citreiz ir kaut kas jābūvē, jātais, un tikai tad tu vari saprast, tas strādā vai nestrādā. Piemēram, šis ir šis krediteņu pasākums, kurā es biju iesaistīts diezgan daudz un daudz ko nepareizi izdarīt. Tad es tagad varu padalīties ar savu pieredzi. Viens no tādiem jautājumiem ir, nu, cik tad krediteņiem būtu jāsver? Nu, jo tu var spēlēties, vai ne, tad tie kilogrami. 11, 12, varbūt 15, 16. Bet nu, skaidrs, ka ir tāds viens no uzstādījumiem, ka tas kreditens nedrīkst būt pārāk smags. Nu, viņam vajadzētu būt kaut kādā diapazonā. Bet kā lai uzzinu, kas tad ir smags kreditens? Paprasīt klientam potenciālam, nu, 13 kg būs smags vai nebūs smags? 15 kg vai 10? Nu, mēs tiešām šādu jautājumu prasījām, tās atbildes bija ļoti bieži tādas, īsti nezinu, jo, nu, cilvēkiem ir nav pieredze, cik tad svēr 15 kg, nu, ko tas man dzīvē nozīmē. Savukārt tas, kā to var pārbaudīt, ir uztaisis kredite, un, nu, viņš svēr kilogramus kaut kādus. Un tad tu redzi, nu, tam potenciālim klientam saka, nu, reku, viņš to savokās, ieliekās ļoti ērti automašīnas bagāžniekā. Nu, un tad tu vēro, nu, vai tas cilvēks tā mierīgi paņem ar vienu roku, kliks, un ieliek iekšā, vai tu redzi, ka tas ir ar piepūli. Nu, tas cilvēks jau tur tā skatās jau vai muguru nesaspieps un vēl kaut ko. Tad tu saproti, ka ir par smagu. Nav svarīgi, vai tie ir 15 kg, 20 vai 8. Tu redzi, ka konkrētais risinājums ir pārāk smags. Un tā testa laikā, ja lietotājs saka, ka tas ir smags, tātad tas ir smags. Jūs savā pusē zinat. Cik tie ir kilogrami? Tā tad jūsu uzdevums ir dabūt nost kilogramus. Tāda to, nu, cik ir ērts šis skrēritens? Nu, kā tu to noteiksi, neiedodot tieši pabraukt? Ir jādod, un tad tu redzi, cik ērti, vienkārši, cik tas skrēritens ir stabils. Un tad bija viens tāds mums pārsteigums ar šo skrēritenu devām, nu, protams, arī meitenēm. Un viena meitina to skrēriteni braukā, nu, nav tā. Nu, var redzēt tā grīļīgi, nu, tā nav droša sajūta. Otra meitina, un liekas, nu, kas tad ir, nu, tur tiešām cilvēkiem ar, nav ar vestibulāro, tur, nu, visu kārtību. Nebienās prātā, ka meitenes ar augstmatējuši kurpēm, un mēs papēdīt pārvietojās, un tiešām mēs redzējām, ka meitenēm ar kurpa ar apaviem, kuriem ir papēdīts, nu, tur nedodies vēl lielāks, viņas tiešām nejūtās ērt un stabilu skrēriteni. Nu, tā tad skaidrs. Uzdevums ir panākt, lai šis skrēriteņa dēls mazāk kustētos, lai, un tad dot nākamo variantu,
Un tad skatīties, vai meitene uzkāpj uz skrējēju, viņa jūtās stabili un ērti. Nu, lūk, te pāris kļūdas, ko mēs izdarījām. Varbūt šeit vizualizācijā, nu, ja tā ieskatās, var redzēt, ka šis skrējējums izskatās, nu, jau diezgan glauns un skaists. Zaļa tā apakšiņa jau ir, un tur daudzi mēzgli bija pabeigti. Un tā bija viena no kļūdām, ka pārāk vēlu sākām dot šo skrējējumu testēt. Teiksim, šo te sadaļu, cik ir ērti, stabili braukt, varēja jau dot ļoti agrīni. Turpat ne baterija bija ielikta, nekas bija uztaisīts rāmas, bija uztaisīts šis mēzgums, kā tas skrējējums mazliet tā kustās uz vienu uz otru pusi, un tādī pašā brīdī jau vajadzēja iedot cilvēkiem pamēģināt, un tad saprast, nu, cik viņi ērti, stabili jūtās šī skrējējuma. Tas, kas šī gadījumā bija, skrējējums bija lielā mērā jau pabeigts, nu, likās, ka pabeigts, nu, tur jau tā, ka viss forši, un tad tikai sāka dot lietotājiem, un tad pēkšņi saproti, jā, tur nav tik ērts, meitenes nevar pabraukt, izrādās tie nedaudz par smagu, tad izrādījās, kā aizmugurē tam ritenītiem. Bija tāds maziņš dugļa bleķītis, bet tomēr tam lidoja pāriem netīrumi, ja bija slapšs asfalts. Nu, visādi sīkumi, kurus varēja jau ļoti laicīgi novērst, dodot jau, teiksim, tos agrīnākus prototipus testēt. Pārāk ilgi nosēdējām, tā teikt, garāžā. Nākamais piemērs uzņēmums darbojās tirgo robotizētu virtuvi. Robots gatavo ēst. Nu, lūk, un ja jūs tagad klausaties, nu, tad, ja jūs, varbūt, nezināt uzņēmumu roboīts, tad, ja jums pasaka, nu, mūsu ideja ir, ka robots jums uztaisīs ēdiņu. Katrs sēž un domā, kāds notiksies, nu, tur kaut kāds robots tur tagad ar divām rokām kaut ko tur taisīs, nesaprot cilvēki. Nu, investori ir tāpat cilvēki, un arī viņi nesaprot. Un tad uzņēmumam primārais mērķis ar šo prototipu, un tā bija jau tāda demo virtuve, bija uztaisīt robotizētu, nu, šo robotizētu risinājumu, kas uztais ēdienu, tā lai atnāk investori vai potenciālie klienti apstājās un redz, kā šis robots uztais ēst. Un tad ir vizualizācija, nu, var redzēt, ka tur noteikti tāds viss tāds industriāls un noteikti nav ne tuvu vēl tā, kā mēs varbūt sagaidām, kā izskatās virtuve. Bet tas, ko vajadzēja panākt ar šo prototipu, parādīt, kā tas strādā, lai investori un potenciālie klienti saprot. Tad, vēl viens no viņu uzstādījumiem bija, ka šis robotizētais risinājums gan ātri pagatavos ēst, un ka ēdiens būs garšīgs, nu, kas nav svarīgi, kas nav nesvarīgi. Nu, un tas, ko darīja šis prototips, pirmkārt, visu var redzēt, kā viņš strādā. Varēja redzēt, nu, tas ēdienas pagatavots gan ātri, tas šķiet divas vai trīs minūtes, un ēdiens bija garšīgs. Ēdiens bija tikai viena veida, nu, kas bija ieprogrammēta šī receptūrā, tur makaronu ar gaļu un vēl kaut kādām lietām, un tas bija garšīgs. Un, protams, bija solījums, ka nākotnē šīs robots pagatavos jums, nu, vienalga. Izvēlēties, ko vēlaties, tur visādu veidu ātros ēdienu būs varēs pagatavot, bet šī brīdī viņš pagatavo tikai vienu risinājumu. Un tas bija pilnīgi pietiekami, lai pārliecinātu investorus, ka šis te risinājums strādā. Un uzņēmums nebija tērējis liekas līdzekļus, tur, lai viss izskatītos spīdīgi un forši, bija jāparāda, kā tas strādā, ātri sagatavo un ka tas ir garšīgi. Tas, ka uzņēmums fonā risināja daudz un dažādu veidu tehnisks jautājums, tas nevienu neinteresē investoriem ir svarīgi saprast, vai tiek izdarīt šīs te pamatlietas. Tāds bija sākotnējā prototipa mērķis un tika izpildīts ar uzviju. Vēl viens piemērs, tie, kas klausās un varbūt ir profesionāli amatieri datorspēļu spēlētāji, zina, ka, nu, sekundes vai pat milisekundes ir daudz no svara datorspēlēs. Bet tiem profesionāliem datorspēļu spēlētājiem, nu, ir profesionālās traumas, un tā viena ir locīta, un, ne, ka tur roku spēles tiek turēt, un tur nogurs, un veidojās tur dažādi veikot iekaisumi un tam līdzīgi. Nu, lūk, un tas bija tas pieņēmums, kā vajadzētu būt tādam cimdam, kurš palīdz novērst šīs te locītavu traumas un tam līdzīgi.
Lūk, kas tad bija šī prototipa galvenais uzdevums sākotnēji? Pārbaudīt, vai tehniski šim te spēlētājam nesamazinās ātrums. Protams, tam cimdam jābūt gana ērtam, lai viņš turpinot spēlēt to datorspēli, ir tikpat efektīvs, kā ir bijis līdz tam. Un šeit ir tas ātrums versus ērtums versus ātrums. Ja tas cimds, jā, tas cimds varbūt ļoti palīdz to locītāju nofiksēt un ir ērti, bet ja šis spēlētājs sāk zaudēt spēlē dažas sekundes vai tur sekundi, viņu neinteresēs. Šis ir izcinājums. Un lūk, tas, ko uzņēmums darīja, viņi nepievērs uzmanību, tur, lai tas cimds būtu skaists un glauns un tam līdzīgi. Pirmajam prototipam bija jābūt funkcionālam, lai var iedot profesionālam gamerim testēt, kā ir spēlēt datorspēli ar šo te cimdu. Un pēc tam, ja, kad šis gamers, profesionālais datorspēļu spēlētājs, deva savu to rezumējumu par to, kā tas viss notiekās, nu, tad varēja iet tālāk un tad jau skatīties, lai citie cimdi no forša materiāla, kā viņas muki sašūt, un tie ir nākamie prototipi. Pirmais bija pārbaudīt, vai tas funkcionē. Un šeit piemērs par to, kāda tas izskatās dzīvē, šis ir uzņēmums, kas piedāvā pakomātu pie mājas, kur jūs varat nolikt sev tādu kasti, kuru, nu, nezinu, mazu leduskapi lielumā, kur jums kurjers atved ēdienu vai, nezinu, lielveikala vai kur var ielikt, nav jums jābūt mājās. Daudziem cilvēkiem arī neizprat, nu, kā tad es nolikšu, kā viņš izskatīsies, un šeit var redzēt, šīs nav bildes no reālas dzīves, šīs ir izveidotas bildes, kā tas varētu izskatīties pie konkrētā klienta mājas, nu, šīs te mazais pakamātiņš nosauksimītā. Un nu, klients apskatās, ok, jā, izskatās labi. Jo otra alternatīva būtu to fizisko kasti, tad tur vest un likt klāt, un tad pateikt, nē, man nepatiks. Tā kā atkal, prototips vienmēr nozīmē, ka jums ir jāizveido fiziska kasti, jūs jau to sākotnējo veidu, kā viņš izskatīsies, dabūt atkal dažādu veidu datorprogrammu. Konkrēti uzņēmums, protams, izveidos arī šo te mazo pakamātu, tad, kad cilvēks apskatījies vizualizāciju, viņam patīk, viņš saka, jā, ok, nu, tiešām var likt man pie mājas klāt. Jā, nu, lūk, tas bija tāds par to stāstu, par to, ko veidot, kā veidot, atkarīgs no katras konkrētas idejas. Un tagad arī noslēgums sadaļā pie dažiem padomiem. Viens tāds vispārīgs padoms, ko Eisenhowers ir teicis, ka plāni nav nekas, plānošana ir viss. Un tas ir tiešām atbilst patiesībai, jo visticamāk jums pēc plāna nenotiks nekas, bet ja jums būs plāns A, plāns B, plāns C, nu kaut kāda kombinācija starp šiem plāniem notiksies, un jūs būsiet gatavs dažādām dzīves situācijām. Tāpēc plānus gatavojat dažādus, un te jums palīdzēs darboties vieglāk. Vēl tāda arī vispārīga frāze, strādājot pie šiem prototipiem un pie idejām kopumā, vienmēr paturēt prātā, ka ir jābūt kaut kam, tam risinājumam ir jābūt derīga. Tas ir, ko es sākumā teicu, atcerēties virsmērķi, ka kāds jums ir ar mieru par to maksāt. Nevajag uzlikt virsmērķi, es būšu unikāls, un es tur būšu tāds vai šitāds. Jautājums, vai kāds ir ar mieru par to maksāt? Ja ir ar mieru maksāt, tad ejiet uz priekšu. Ja jūs esat vienkārši unikāls, nu, tad jūs esat unikāls, bet biznesa idejā parasti mērķi, tomēr, lai kādu būtu ar mieru maksāt. Tad vēl, šis ir svarīgi, ko atcerēties. Visādi tur laiki, šērotās lietas soctīklos, un visi jums saka, jā, ir baigi forši, baigi labi. Fani nav klienti. Un beigās tas, kas dienas beigās, kas jums pateiks, vai tas ir labi vai nav, ir nauda. Tas, ka jums ir liels fanu pulks, nenozīmē, ka tas konvertēsies uz naudu. Un kāpēc šis ir ļoti svarīgi? Dažreiz komandas iekrīt tādā pašapmierinātībā, liekas, o, mēs esam uz pareizās takas, nekur mēs tur nopublicējām, kā testē mūsu prototipu, un visiem patīk, un viss tad daudz komentārs ir sarakstījis. Jā, nu tā tad turpinam darboties. Bet beigās viens nepārāk. Un tad ir tāds kritums uz leju. Tāpēc, protams, ir ļoti labi, ja jums ir laiki un visiem viss patīk, bet, nu, neiekrītie tādā pašapmierinātībā, jo par pliku paldies neviens vēl nav paēdis. Beigās ir vajadzīgs kaut kāds pirkums, un šeit atkal, ja ir iespēja arī prototipu dodot kādam testēt,
paprasat nelielu, bet kaut kādu atlīdzību. Un te ir divas lietas. Ja es esmu mieri jau jums šodien samaksāt par prototīpu, nu, pieņemsim vispārīgs piemērs. Galva produkts, iespējams, maksās 100 eiro, un jūs sakat, nu, es reku iedodu prototīpu, kuram tur, nu, droši vien nestrādā tas un šis un tam līdzīgi, bet maksās 10 eiro. Ja es esmu mieri samaksāt šos 10 eiro šodien šeit un tagad, tas nozīmē, ka man jau ir kaut kāda interese nopietna. Pavēlti mēs visu kaut ko esam ar mieru paņemt. Tātad es jau apliecināju savu interesi ar naudu. Otra lieta ir, ja es esmu kaut ko dabūjis par velti, un tas nestrādā, iespējams, es netērēšu laiku un jums netērēšu. Tas slikti, un es pavēlti dabūju, saplīju, un izmetāju. Tanī brīdī, kad es būšu samaksājis, es vismaz būšu nedaudz dusmīgs, vai uzskatīšu to par savu pienākumu, jums pateikt, nu, klau, es tev samaksāju 10 eiro, paņēmu, un man viss saplīs moment. Un jūs iegūsiet daudz maz godīgu atbildi no manis, un jums es palīdzēs uzlabot nākamo prototīpu. Bet, ja būsiet man iedevis pavēlti, es beigās pateikšu, nu, jā, jā, viss bija labi. Tas jums nepalīdz. Tāpēc, vienmēr, ja ir iespēja, paprasiet naudiņu. Tad saprotiet, kas tad ir jūsu klients, un cik viņš ir izglītots, vai ir jomas eksperts, vai viņu interesē citas lietas. Un šis ir piemērs no manas dzīves, kur es uzņēmumam prasīju, nu, ka man vajadzētu logus nomainīt, kādus logus man izvēlēties. Un tas bija tas, ko man atsūtīja. Man atsūta tehnoloģiskus kaut kāds tur rasējums, nu, kuru no trim variantiem man izvēlēties. Nu, tas ir iespējams jomas ekspertam, tas dot iespēju pieņemt lēmumu, bet man kā klientam, kurš nav tik ļoti zinoši tehniskās lietās, es nespēju pieņemt lēmumu, man atsūta kaut tehnoloģisku aprakstu. Tāpēc vienmēr skatieties, kas ir tas, par ko klients var mieru maksāt, kas ir tās lietas, ko klients saprot. Vēl svarīga lieta – lētāk un izdevīgāk. Nevienmēr lētāk ir izdevīgi, un izdevīgi ir lētāk. Un šeit ir tas piemērs ar dzirkstošu dzērienu. Pārsvarā gadījumā jau komandām ir ļoti ierobežot naudas resursi, un tad pērkot izējai materiāli, jums ir nereti ir piedāvājums, nu, tur nezinu. Pēc vienu vienību maksā vienu eiro, pirks 10 vienības maksās, nezinu, 7 eiro, nu, tā tad rēķina uz vienu vienību, izdevīgāk būtu pirkt 10 vienības, jo tad viena vienība izmaksās lētāk. Bet no otras puses, ja jums šodien šeit un tagad ir vajadzīga tā viena vienība, jo jūs nezināt, vai jums vajadzēs vēl tās 7 vienības, varbūt jūs veiksiet testu un sapratīsiet, ka nestrādās uz te izēju materiāls, jums mētāsies vēl 6 vienības, jūs būsiet nopircis 10 vienības, par 7 eiro, lai gan varētu nopirkt vienu vienību par 1 eiro, un jums būtu atlikusi vēl nauda. Un te arī mēs arī nereti esam saskārušies ar šādu te nepārāk gudru lēmumu no uzņēmuma puses, kur uzņēmums it kā jau labu gribēdams ir nopirktas lielus krājumus vizē materiāli, jo, nu, uz vienu vienību tas bija lētāk, bet tagad viņam tie krājumi varbūt arī tagad nākamie 5 gadē pietiek, un tie ir iesaldēta nauda, jūs to naudu varētu izmantot, nu, citiem mērķiem, nu, kaut, nu, reklāmai vai kaut kādiem pētījumiem. Noteikti, daudzāk, ja kurai citā lietā iesaldēt naudu, agrīnā stadijā nav prātīgi, tāpēc vienmēr ļoti pievērsiet uzmanību. Varbūt, jā, ir lētāk nopirkt šo vienu bundžiņu ar dzērienu, nu, tā salīdzinoši. Jā, viņa maksā varbūt litrā daudz vairāk, nekā jūs pirkt vairāk, bet tehniski naudiskā izteiksmē tie ir 95 centi, nevis 2 eiro un 9 centi. Pirmajā gadījumā jūs iztērēsiet 1 eiro, un jums vēl 1 eiro paliek, ko jūs varat izmantot citam mērķi. Tad nākamais prototipēšanā ir ļoti, ļoti svarīgi turēt prātā, kā jūs to procesu organizēsiet, tad, kad jums būs lielos apjomos viss. Viena lieta ir uzbūvēt to visu garāžā, vienu eksemplāru, divus, trīs, bet paturat prātā, kas būs tad, kad jums būs jāsvežo 10 000 vienības, kur jūs dabūsiet katru skrūvīti, un kur šeit tiek pieļauta bieži viena kļūda, kas skatās, nu jā, rekatūt, manam risinājumam, es tur uztaisīšu unikālu šo, unikālu to, unikālu skrūvīti, unikāls uzgrieznes,
Bet tas nozīmē, ka ja tām 10,000 vienībām tās būs unikālas lietas. Jāskatās, vai jūs varēsiet aizvietot. Viens no mūsu uzņēmumiem būtībā pārstāja darboties, tāpēc vien, ka viņi ir paredzējuši izmantot tikai vienu ražotāju izejmatu. Un tad, kad sākās piegāžu ķēžu problēmas, pirms 2 gadiem laikam nevarēja vairs nopirkt. Un viņi nevarēja aizstāt šo te konkrēto lietu ar kādu citu ražotāju. Nu, bija jāpārtais produktu diezgan. Un tas ir diezgan trāki. Tāpēc vienmēr paturat prātā, kas būs tad, kad jums viss notiksies lielos apjomos. Tad noslēdzošais vēlējums mums ir izdarīts, ir labāks kā perfekts. Darat, būvējat, taisat, dodat cilvēkiem, lai testē, saņemat atpakaļ saiti, uzlabojat, pilnveidojat, varbūt pat nav jāuzlabo, vienkārši savādāk kaut kas jāuztais. Un laižat to riņķi uz, lai tas riņķis iet. Un prasat naudu, tiklīdz jūs to varat. Jo tas jau ir viss par un ap biznesu. Nevis uztaisīt kaut ko unikālu, un būt kaut kādu māksliniecisku pieeju, bet lai tas būtu biznesa, lai naudiņa nāktu un viss notiktos. Tā kā novēlījums veiksmi, cīnaties, darbojaties un veiksmi sekos, tā kā uz izdošanos. Paldies! Nu ko? Prototipēšanas process jums tagad ir skaidrs un atliek tikai ķerties pie darba. Prototipus var veidot augsta vai zemes sarežģītības un varat izmantot dažādas metodes. Bet šeit būtiski atcerēties Matijas padomu, ka izdarīts ir labāks par perfektu. Tāpēc šobrīd ieteiktu koncentrēties uz to, ko jūs varat pārbaudīt pat tiešām īsā laikā. Paldies Matīsam, bet mums priekšā palicis tikai viens nodarbību bloks ar 2 nodarbībām. Vēlreiz tiksimies ar Viesturu Sosāru, kurš jums palīdzēs aizpildīt šīs kārtas noslēguma darbu. Tiekās! We'll be right back.